Neparasti parastie madonieši. Tie ir cilvēki, kuri kādā veidā ir saistīti ar Madonu. Šeit mācījušies, dzimuši, strādā vai dzīvo, bet galvenais, katram no viņiem ir kāda interesanta aizraušanās, hobijas vai citāda dzīves uztvere ārpus ikdienas ritma. Tas nav ikdienišķais, kurš vienkārši iet uz darbu, iet mājās, ieslēdz televizoru, taisa ēst mājai. Tas viss ir skaisti, bet ir cilvēki, kuri atrod sev savādāku vēl piepildījumu. Un atrod tādu īpašu nišu un tajā iet tik dziļi, ka tas uzrunā visus cilvēkus. Šāds sarīkojums Madonā notiek jau trešo gadu un ikreiz par atraktivitāti un vakara piepildījumu rūpi tur kāda īpaša Latvijā zināma personība, taču pats galvenais – vakara viesi paši madonieši, kas allaž pratuši pārsteigt ar savu neparastumu. Viņam katram līdz ir tik dziļš, stāsts par to, kāpēc ar viņu ir noticis tā. Un tas ir tikai interesanti klausīties, iepazīt un izvērtēt sevi un saprast, kur tu pats kādā punktā esi. Un tieši tāpēc gribas parādīt pārējiem, ka viss ir skaisti šai dzīvē. Mēs nevajadzīgi cilājam tādas sliktas lietas, bet dzīve ir skaista un pozitīva, tikai ja tu pats ej gaišu ceļu uz priekšu un dod citiem gaišumu. Un šie cilvēki katru gadu ir tieši tādi gaiši cilvēki. Trīs gados uz sarīkojumu skatuves jau kāpis gan novada domas priekšsēdētājs, kura aizraušanās brīvajā laikā ir motokross, gan miesnieks Ivers, kurš būdams mēbeļu galdnieks savu radošo mūzu rod glezniecībā, gan virkne vēl un vēl radošu un īpašu cilvēku. Mēs taču esam tik vareni madonieši, mums taču ir tik daudz kārtīgu stipri cilvēku. Ļoti bieži tā, ka atbrauc kāds cits cilvēks, un mēs salīdzinam, ko viņš dara, bet mums tepat vēl ir stiprāki un spēcīgāki. Popularitāte, to, ko parāda rādio un televīzija, tas jau nav rādītājs par cilvēku. Tas ir izveidota butaforija viņam riņķī, kas ir viņā īstenībā iekšā. Bet šeit mēs blakus ikdienā redzam, un mēs jau šo cilvēku redzam katru dienu. Nu nav tā, ka viņš uz vienu dienu ir izveidojies šāds. Un tiesa, tie ir ļaudis, ko satiekam ikdienā, taipat laikā teju pat blakām esot reizēm pat nenojau. Ka garšīgo kūku cepēja Laura, kuras mantojumā ir recepte, kas iekļauta 100 gadus recepšu grāmatā, pieprot tik latvisko koklis spēli, un Vilnis, kuru iepriekš pazinām kā veiksmīgu uzņēmēju, noapguvis garīgās dziedināšanas prasmi un plašajā pasaulē gūst ar vien lielāku atzinību. Kas tarp mums dzīvo Inese, kuras misija palīdzē ģimenēm, taču lielākais sirdsprieks gūstams par pašas darinātajiem tautas tērpiem, un, protams, Lauris, bez kura daļa no Madonas aktīvā dzīvesveida mākslas jaunradas un radošuma ziņā nu diena nebūtu tik koša. Kā uzsver režisore Ināra Cakule, neparasti parasto madoniešu vēl ir daudz. Tādēļ atraktīvi izzinošais pasākums tikties ar savējiem, madoniešus aicinās arī nākamgad.